Re, viss ēters ir te! Iespējams, jau pēc 4 gadiem skolās vairs nevarēs apgūt krievu valodu kā otru svešvalodu, bērniem ļaujot izvēlēties kādu no Eiropas Savienības oficiālajām valodām. Pašlaik gandrīz puse mācību iestāžu valstī krievu valodu piedāvā apgūt kā vienīgo variantu. Iespējams, uz to mudina bērnu vecāki, taču liela loma ir arī tam, cik pieejami ir atbilstīgas kvalifikācijas un valodu pedagogi. Strenču pamatskolā mācības notiek latviešu valodā, taču skola īsteno arī mazākumu tautību izglītības programmu. Skolas direktori RTV atzīst, ka līdz šim vecāki nereti vēlējušies, lai bērni kā otro svešvalodu apgūst krievu valodu, jo tajā runā ģimenē. Mazākuma tautība valoda ir sociāla un kultūras prasme vai lieta ģimenē, un Latvijas skolās jau būtībā sen bija jāpieņem šis lēmums. Dace Gaigala stāsta, ka Strenču pamatskolā jau šobrīd pietiek kvalificētu speciālistu, lai atteiktos no krievu valodas, tās vietā piedāvājot apgūt vācu vai franču valodu. Mēs jau jebkurā gadījumā būtu domājuši par nākamā gada 4. Klasi un svešu valodu, kas nav krievu valoda. Skolotājiem, kuru pašlaik bērniem māca angļu valodu, labprāk pasniegt arī franču valodu, taču pedagoģi uzsver par ieguldīto darbu vēlas saņemt arī adekvātu atalgojumu. Šobrīd es to varētu darīt, jā, bet es būtu priecīgi, ja man būtu lielāks atalgojums. Un vēl viena lieta ir, ka, manuprāt, valoda nav vainīga, jā, ka cilvēki, piemēram, politiku veido kādā veidā, jā, jo mums tomēr ir ļoti liela, teiksim, krieviski runājušo kopiena, kas sarunājas krieviski, jā. Tikmēr Trikātes pamatskolā, kurā pašlaik mācās 94 bērni, krievu valodas stundas ir vien nepilnas lodas skolotājai Solvitai Strautiņai, tāpēc viņa māca arī citus mācību priekšmetus. Pedagoģi RTV atzīst, ka ir gatava pārkvalificēties. Tāpat kā es krievu valodu esmu jau pārkvalificējusies, līdz ar to, jā, kas tā būtu par valodu, nezinu droši vien, ka vācu. Tikmēr skolas direktori norāda, ja pedagogiem jāapgūst jauna valoda, būtisks jautājums, kurš par mācībām maksās. Ja tā būs cita svešvaloda, tas nozīmē, ka ir nepieciešams vai nu pedagogam profesionāli pilnveidoties, un tad ir jautājums, kurš apmaksās šīs mācības, jo līdz šim ļoti bieži nācies, ka skolotāji paši sedz šīs te mācību maksas. Valsts izglītības satura centra vadītāji skaidro, ka skolām doti 3 gadi, lai pedagogi pārkvalificētos, gan arī, lai piesaistītu pavisam jaunus svešvalodu skolotājus, kuri tikai tagad uzsāk studijas. Liena Voroņenko norāda, ka krievvalodas mācību spēku skaits samazināsies, bet krievvalodu aizvien varēs apgūt arī kā interešu izglītību. Notiks tas, ka daļa no šiem skolotājiem dosies tātad interešu izglītībā, lai kāpinātu to bērnu skaitu, kas varbūt mācās šo valodu vēl papildus. Mēs nedrīkstam aizmirst, ka mums, protams, ir arī izglītības sektora daļa, kas nodarbojas ar privāto izglītību. Jāpiemin, ka Izglītības un zinātnes ministrijas plāns paredz no krievu valodas kā otrās mācību valodas atteikties, sākot no 2026. mācību gada. Savukārt skolēni, kuri līdz tam būs sākuši krievu valodas apguvi, to varēs turpināt. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.